Sveicināti! Es esmu Edgars Kaufelds un šobrīd atrodos mājās. Aicinu arī jūs, bez vajadzības neiet cilvēkos. Esmu atradis vienu no savām bērnības grāmatām. Tā ir Ojāra Vācieša dzejoļu grāmata Kabata. Nolasīšu jums vienu no dzejolīšiem. Šo te, kas glūn pa durju spraugu, tam izaug tik garš deguns, ka galu nevar redzēt. Un tad, kad iet pa ielu, ir deguns jau aiz stūra, un pretim nācies brīnās, ko te tas deguns dara, un kas uz ielas viņu ir vienu pašu laidis, jo tādā lielā ielā var ātri apmaldīties un viegli iemaldīties var svešā smilšu kastē, un tur no lielām bailēm sākt stipri raudāt. Un tad, lai neraud deguns, tam sveši labi bērni. Un pēdējo rindiņas nelasīšu, un jums pašiem ir jāizdomā, ko tad tie svešie labie bērni darīs ar degunu. Rakstiet komentāros. Veselību un izturību, un paldies operatorītei, es tomēr nedzīvoju pirmajā stāvā.